Nākamā pietura – Ceriņu iela. Nākamā pietura – Pagrieziens uz slimnīcu. Nākamā pietura – Grīzupes iela. Nākamā pietura – Kārklu iela. Ratiņos.
pirmā pietura – 14. novembra bulvāris. Pietura – bērnu dārzs. Atvainot, varat lūdzu braukt ierīgā? Man ir bērns ratiņos. Nākamā pietura – Talsu iela. Es esmu cilvēks, bet nevis kartupeļu maisus. Nākamā pietura – pagrieziens uz Grīzupes ielu. Are you feeling okay or should I call the doctor? You can barely keep in the lane. Afternoon. Pietura – cukuriņš. Hey, look where you're going, you fat idiot. Pietura – cukura iela.
nākamā pietura – Pulvera iela. Nākamā pietura – Ventspils iela. Ev, tu tur cilvēks ved nevis kartupeļu maisus. Nākamā pietura – Valsts tehnikums. Nākamā pietura – Ventspils iela. Nākamā pietura – Lauma. Nākamā pietura – Siļķu iela. Thank you.
pietura – Šķēdes iela.
Nākamā pietura – 15. vidusskola. Gala punkts. Lūdzu, izkāpiet. Paldies par braucienu! Nākamā pietura – Piltenes iela. Nākamā pietura – Šķēdes iela. Idiot. Nākamā pietura – 15. vidusskola. Gala punkts. Lūdzu, izkāpiet. Paldies par braucienu!